по понедельникам и вторникам в полдень на Радио Болтком. Вместе с приглашенными гостями, лидерами общественного мнения латвийского общества, знаменитостями, авторитетами, представителями самых разных сфер обслуживания, самые злободневные темы страны и мира со всех сторон. Разворот. Участие слушателей обязательно. Звоните в прямой эфир, задавайте интересующие вас вопросы на Facebook и WhatsApp. Дискутируем, обсуждаем, делаем выводы. Разворот. Добрый день, уважаемые радиослушатели. В эфире программа «Разворот». Сегодня ее проведу я, Артем Липин, за звукорежиссерским пультом Евгений Копейн. И сегодня с нами на прямой связи парламентский секретарь премьер-министра Эвика Сывыня. Здравствуйте. Здравствуйте. Напомню, телефоны прямого эфира 67-212-93-9, 67-213-93-9. Звоните, задавайте их, или вы можете написать нам по WhatsApp 2-300-61-91. Актуальных тем много, конечно, связанных с COVID-19 в первую очередь. Но, наверное, с чего хотелось бы начать, вернуться немножко назад, когда господин Кариньш выступил со своим обращением к жителям Латвии. И в тот момент у многих возник вопрос, с чем было связано вот это выступление, потому что во время самой этой речи не было объявлено ни о каких дополнительных мерах, никакой новой информации не было сказано, была просто речь о том, что вот надо держаться, что ситуация критическая и что нужно готовиться к тому, что в будущем эти меры будут приняты. Это было еще до продления чрезвычайной ситуации. Вот могли бы вы нам рассказать, находясь изнутри, в чем была цель этой речи, зачем она вообще была нужна на тот момент? Jā, es atļaušos runāt latviski, atvainojos, jo daudz specifisku vārdu. Tātad Kariņā runa bija parādīt mums visiem, ka mums ir nākotne kopā, bet mēs varam būt kopā un sasniegt šo nākotni, dzīvot atkal tādu dzīvi, kā mēs bijām pieraduši pirms Covid-pandēmijas, ja mēs kopīgi spējam pārvarēt šīs grūtības, kuras ir saistītas ar Covid-pandēmiju. Šīs grūtības ir tātad gan cilvēkiem, sabiedrībai kopumā, gan arī valdībai, protams, gan arī parlamentā deputātiem ir jāpieņem grūti un sarežģīti lēmumi. Un tā bija uzruna mums visiem, parādot arī savu līderību, ko arī premjeram runājot saimas sēdē atzinīgi novērtē vairāki opozīcijas pārstāvi, ka šādās krīzes situācijās ir vajadzīga līdera parādīšanās uzruna, skaidrojums, ka nu, nav tā, kā mēs varbūt gribētu, bet ir, diemžēl, jāiet tālāk un kopā jāturās un jāpārvar šīs grūtības. Un otrdien jau, protams, ministru kabinetā sekoja attiecīgi lēmumi, jo, protams, premjerministrs viens vienpersoniski nevar nekādas lēmumus pieņemt, tikai ministru kabinetam ir šādas tiesības. Viņš tikai var aicināt, uzrunāt gan ministrus, gan savas valdības pārstāvis, gan partijas pārstāvis. Un, protams, sabiedrību kopumā. Ну, говорят да, как раз о вот этом о вторнике, когда кабинет министров принимал решение, удивительно долго был в тот день заседания, оно началось еще днем, даже ближе к утренней части, а закончилось поздно ночью, буквально там около полуночи уже были известны какие-то результаты. С чем связано? Понятно, что это было нелегкое решение, эти дополнительные ограничения, но даже первые там, вот, чрезвычайной ситуации так долго не принимались эти решения. С чем связано вот именно в тот день такое долгое собрание? Šobrīd ministru kabineta sēdēs mēs lemjam arī par krīzes vadības padomas ieteiktajiem lēmumiem. Faktiski tas notiek kopā arī, lai zināmā mērā ietaupītu laiku. Un sēdes sākumā parasti uzstājās eksperti, epidemiologi, laboratorijas, ģimenes ārsti, veselības nozares speciālisti, arī krīzes padomas eksperti, valsts ugunsdzēsības dienas. Un līdz ar to paiet arī kāds laiks uzklausot tātad, informācija par to, kas mums notiek, kāda ir situācija, kas notiek slimnīcās, kas notiek ar saslimušajiem, kāds ir atlikušo gultas vietu skaits. Sekojam arī pētījumiem, kur izplatās slimība, kāpēc viņa iespējams izplatās tieši tur, nekur citur, un tikai pēc tam ministri pieņem šos ierobežojumus un lēmumus, jo ir ļoti svarīgi saprast, kā pandēmija izplatās. Katru nedēļu viņa mazliet modificējās. Līdz ar to arī, protams, valdības sēde ilga,
Jo arī lēmumi, kas sekoja pēc tam, nebija vienkārši, bija ļoti dažādas diskusijas, un arī jāatzīst, ka tādi, kādi viņi bija sākotnēji paredzēti, īsti viņi mainījās tātad sēdes laikā un atbilstošajā nozares ministriem piedāvājot savus risinājumus. Bet jāsaprot, ka mums ir svarīgs katrs cilvēks. Svarīgs šajā visā stāstā ir ierobežot pandēmiju un parūpēties mums gan par mūsu veselību, gan par sabiedrības veselību kopumā. Un tas ir tas primārais mērķis, nevis kādu ierobežot, bet mazināt iespēju saslimt, mazināt iespēju augstas riska cilvēkiem, kuri ir tātad ar augstāku risku, kas var saslimt ar covidu, pat nomirt. Mūsu uzdevums ir pasargāt cilvēku dzīvības. Un viss pārējais, diemžēl, tomēr nākas jau kā tāds ierobežojums. Tas ir jau tikai šī galvenā mērķa pakārtojums. Mēs darām to тикай, лай, тата, пасаргат, мост, цилвак, что мост, паш. Ну, про ограничения мы немножко позже поговорим. Я вот хотел вот именно про это взаимодействие министров какую-то часть потратить, потому что вот буквально сегодня в интервью телеканала ОТВ президент Игорь Левит сказал, что правительство – это одна команда. Если кто-то из министров не понимает своей миссии, что в таком случае премьер-министр должен попросить его отойти в сторону. И после чего он еще подчеркнул, что это должна быть одна единая команда с господином Кариничем как капитаном во главе. При этом, вот как вы сами говорите, эти обсуждения, они шли неровные, не так, может быть, как ожидалось, и очевидно, что у каждого министра есть там свое представление о том, как в контексте его ведомства, какие ограничения должны быть введены и как это должно оставаться. Как идет вот это сотрудничество министров между собой, и, может быть, у вас есть какие-то предположения, кого именно имел в виду господин Левиц, говоря о том, что если кто-то не понимает своей миссии? Nu, nekad arī premjers nav slēpis to, ka koalīcija ar 5 partiju pārstāvjiem nav vienkārši koalīcija. Taču no otras puses tās ir mūsu sabiedrības vēlmes. Mūsu vēlētāji ir ievēlējuši, Saimā vēl vairāk ir partijas, koalīcija sastāv no 5 partijām, Saimā ir vēl vairāk partijas pārstāvētas. Un tas nozīmē, ka katra šī partija grupa pārstāv kādu mūsu sabiedrības loku. Tātad, Nu, arī mums ģimenē bieži vien ir ļoti dažādas intereses, un tas ir normāli, ka parlamentārā demokrātiskā valstī mums ir dažādi viedokļi. Taču spēks, manuprāt, ir tad, ka šajos dažādajos viedokļos ministri spēja vienoties. Ja būtu tikai viens premjera viedoklis vai viens tikai un vienīgi veselības ministrijas viedoklis, nu es nedomāju, ka tā būtu demokrātiskas valsts pazīme. Līdz ar to, tas, ka notiek diskusijas, tas, ka nereti viņas ir smagas diskusijas, Ministri iestājas par savu nozari, bet ministri arī iestājas par to sabiedrības daļu, kuru viņi pārstāv. Līdz ar to nu, ir skaidrs, ka šie lēmumi nenāk viegli. Un skaidrs, ka ministri bieži vien apsver, kā tas izskatīsies no viņu nozares puses, kā mēs spēs skaidrot šos lēmumus, jo man arī jāsaka paldies ir gan ministriem, gan arī atsevišķiem nevalstisko organizāciju pārstāvjiem vai vienkārši sabiedrībā. Zināmiem cilvēkiem, kas cenšas skaidrot šos lēmumus, cenšas vispār skaidrot, ka Covid pastāv, jo nu, nereti mēs zinām, ka ir viena daļa cilvēka, kas vispār noliedz Covid. Un tā arī ir mūsu sabiedrības daļa, kura nu, ir kaut kādā veidā, neskatoties uz to, jāgarantē arī viņu veselības tiesības. Un vakar arī Cipuls kundze neatliekamā medicīniskā dienas palīdzības priekšniece izteicās, ka Covid noliedzēju stāsts un tāda ciniska attieksme vispār pret Covidu demotivē arī mediķus. Mēs šobrīd arī ļoti daudz resursu ieguldām, gan veselības aprūpē, gan vasarā tika ieguldīts līdzekļi paredzot budžetā finansējumu, tad nākamgad tiks pacelts mediķiem algas, gan SPKC centra kapacitātes stiprināšanai, lai ātrāk iedzīvotājus un saslimušos varētu informēt, gan arī kontaktpersonas varētu informēt. Tā kā tās diskusijas jau nav tikai par ierobežumu, diskusijas ir arī par finansējumu palielinājumu, pedagogiem atbalsta sniegšanu par virsstundu samaksu policistiem. Tā kā valdība ir ārkārtīgi milzīgs jautājumu loks šobrīd uz galda. Tas nav ierastais un tas ir ilgstoši. Nu, līdz ar to arī tās diskusijas ir tādas. Bet tiešām paldies arī visiem, kas cenšas skaidrot un paldies arī jums, ka ļāvāt man šeit skaidrot šo sarežģīto procesu. А какие моменты стали вот такими, можно сказать, камнями преткновения между какими-то, не знаю, представителями, сферами, министерствами? Вот какие наиболее проблемные моменты были, которые дольше всего решались?
Nu, nav noslēpums, ka jautājumi par to, kādā veidā ierobežojumus pasniegt, vai tie ir ierobežojumi, kas būs tikai uz konkrētām preču grupām, vai tie ir ierobežojumi, kā tas bija, pieņemsim, pavasarī, ka bija ierobežoti tieši veikali konkrēti, konkrētu veikalu veidi. Nu, tas bija viens no tiem jautājumu lokiem, par ko diezgan ilgi diskutēju. Tad, protams, bija arī vairāk jautājumu par skolām, jo bija iespējamība varbūt mazos bērnus arī nepakļaut riskam šobrīd, bet palaist varbūt brīvdienās, arī par to notika diskusijas. Tā kā tie visi jautājumi, nevar tā pateikt, kurš bija tas konkrēti viens lielākais jautājums par maskām, protams, ir ļoti sensitīvs jautājums, taču nu, mums ir jādomā, kā mēs varam sadzīvot ikdienā ar šo pandēmiju, jo arī Pasaules veselības organizācijas vadītājs ir iznācis ar paziņojumu, ka neskatoties uz to, ka tiek izstrādāts vakcīnas, pandēmija nepazudīs. Mēs nekļosim imūni pat jau vakcinējoties tik ātri kā sabiedrība kopumā. Līdz ar to nu, ir tādi jautājumi, kas ir īstermiņā risināmi, tur ir arī jautājumi, kuri paprast garāku laiku, ka mēs spriežam par tādiem, jau iespējams, garākā termiņā izpildāmiem ierobežojumiem. Напомню, с нами на прямой связи парламентский секретарь премьер-министра Эвика Силани. Телефоны прямого эфира 67-212-93-9, 67-213-93-9. Также можете писать нам по WhatsApp 230-6191. Ну, тогда уже подобрались к этим ограничениям. Понятное дело, да, что ограничения продажи определенной категории товаров по выходным, это, наверное, то, что наиболее сильно отозвалось в обществе. Это видно и по реакции в соцсетях. В связи с этим два, наверное, вопроса. Первый, каких-то, вот вы говорите о важности коммуникации с обществом, но, честно говоря, я не заметил большой и широкого объяснения, почему именно эти товары. Да, там господин Перевозчиков или госпожа Винкелова, они отвечали на конкретные вопросы, там, скажем, про алкоголь или про сигареты, но не было какого-то заявления, что вот мы запрещаем продавать все непродукты только и поэтому. Почему не было такого какого-то заявления и объяснения этих причин? И второй вопрос в связи с этим. Все мы видели фотографии очередей огромных и столпотворений людей в супермаркетах в пятницу вечером и в понедельник с утра, чтобы закупиться теми вещами, которыми нужно было впрок. И получается, что вот эта цель ограничивать скопление людей, она не выполняется. Наоборот, даже ситуация становится хуже, потому что больше людей приходит по пятницам и в понедельник. И есть ли мнение, как бороться тогда с этим столпотворением? Не имеет ли смысла все-таки эти ограничения, конкретно эту часть ограничений убрать? Шобрид... Vēlreiz jāatgādina, ka galvenais mērķis ir tātad panākt to, lai mūsu veselība būtu drošībā. Mēs sekojam epidemiologu ieteikumiem. Kāpēc iepriekš arī tirdzniecības centri bija nu, pakrita zem ierobežojumiem, ja tā drīkst teikt, jo nu, cilvēki mēdz iet uz tirdzniecības centriem arī tā kā izklaides nolūkā. Nevis aiziet un konkrēti nopirkt preci, kā mēs darām varbūt tur vietējā tuvākajā veikaliņā, bet mēs ejam uz izpaklaidēties, nu tā tas Nu, kā saka, veikalu acu šopings, ja, ka tu tikai paskaties skatlogos. Un epidemiologi ļoti iebild pret to, ka mēs tomēr atļaujam šādu veidu šopingu iepirkšanos brīvdienās, jo skaidrs, ka brīvdienā cilvēkam ir vairāk laika šādā veidā pavadīt nu, veikalos savu brīvo laiku. Līdz ar to tas bija viens no arī viņu ieteikumiem, kas bija arī pavasarī, un pēc tam mēs arī vadījāmies. Tas, kā aizliedz konkrētas preču grupas, un galvenā ideja bija atļaut tirgot pārtiku, izņemot alkoholu un tabaku, un tādas preces, kas nav pirmās nepieciešamības, preces faktiski neatļaut tirgot. Atstāt tikai konkrētas preces. Tas jau nav izgudrojums Latvijā, tas darbojas arī Vācijā, tas darbojas daudzās citās pasaules valstīs, un viens no argumentiem bija arī, ka tādā veidā nebūs tik negodīga konkurence, ka veikali būs... Vaļā, bet viņi varēs tirgot konkrētas preces. Līdz ar to tas neskars konkrēts uzņēmējs jau, ka viņu veikals, pieņemsim, būs cieta, bet blakus veikals, jo tas nepakritīs un kaut kādiem nosacījumiem, būs vaļā. Līdz ar to, kādas jau konkrēti preču grupas? Nu, skaidrs, ka valdība jau, valdība un ministriem lemjot bija doma, tātad visa pārtika ir vaļā. Vai tur ir kaut kādas konkrētas apakšpreču grupas? Ir jāsaprot, ka mēs te, nu, riskējam ar sabiedrības veselību, vai nopirkt konkrēti dakšu brīvdienās, vai es nezinu, tās preces, kas šobrīd nav nopērkams, rūtniecības preces,
Vai mēs to nevaram izdarīt darba dienās? Jā, cilvēki ir aizņemti, tāpēc arī darba dienās nav samazināts veikala darba laiks, lai būtu maksimāli garāks šis laiks, kādā cilvēku var apmeklēt. Nu, tad tas risks ir augstāks nekā ierobežojums. Un līdz ar to arī valdība pēc šāda nosacījuma vadījās. Nu, nebija doma, ka cilvēki histēriski skries piekdienā iepirkt preces, bet pirmajā ārkārtējā situācijā arī mēs atceramies, ka cilvēki tomēr norēģē ļoti jūtīgi, jo šis ir sensitīvs jautājums, un šis ir jautājums par ieradumiem. Tas nozīmē, ka kaut kas no mūsu ieradumiem mainīsies. Tam ir vajadzīgs laiks. Es domāju, ka nākamā nedēļā drūzmēšanās nebūs tik liela. Ну, понимаете, вот эти категории продуктов, они не всегда, опять-таки, их легко объяснить. Я могу привести несколько конкретных примеров. В субботу я заходил в супермаркет, который находится возле моего дома, и в отделе личной гигиены духи были. Нельзя было купить или одеколон? Нельзя было купить одезодорант? Можно. Нельзя купить лак для волос, но можно купить шампунь. Если у человека в субботу с утра перегорела лампочка, нужно ждать все выходные, чтобы купить ее. Хотя, понятно, что, с одной стороны, лампочка – это не товар первой необходимости, с другой стороны, у нас сейчас зима, темнеет рано, сидеть при свечах, свечи, кстати, тоже нельзя, например, купить. И так далее. Можно назвать определенную часть. Я понимаю, почему, например, запретили покупать одежду по выходным. Действительно, для многих это такое хобби. Походить, повыбирать, посмотреть, ничего по итогу не купить, но провести вот день в центре. Это объяснение я понимаю. Но почему нельзя купить ну, те же лампочки, там, бытовые какие-то приборы? Почему запрещены покупки, я не знаю, ну, уж извините, презервативы, почему тоже они закрыты и так далее. Это товары, которые не входят в вот эту категорию шопинга, ну и не являются товарами первой необходимости. И запрет вот этой категории товаров, он не кажется логичным. И тут даже вопрос не в том, чтобы разрешить конкретно это, но ну, либо объясните, либо разрешите, потому что иначе со стороны общества, мы видим это в соцсетях, просто появляется непонимание, почему именно эти товары. Алкоголь, сигареты еще, ладно, объяснили, одежду, предположим, но вот есть это между. Нельзя, вот нам только что в WhatsApp написала слушательница, не могли купить ребенку соску. Ну, вот эти моменты, они непонятны. Nu, skaidrs, ka valdība jau lemjot šādus jautājumus līdz tādām detaļām iespējams nenonāk. Un skaidrs, ka nozarei ir jāspēj skaidrot un jāspēj izdot savas vadlīnijas, kas attiecās uz šiem ierobežojumiem, kas ne. Un iespējams, ka šajā skaidrošanas procesā, kā jūs arī pamanījāt, vēl piekdienu valdība pieņēma labojumus, ka degvielas uzpildes stacijas ir labā presa vaļā, presa varēs iegādāties un, protams, arī kādas tur vēl bija mašīnēļas un kaut kādas vēl tur bija tās konkrētās preces. Jo tā varbūt ir arī mūsu tāda likumdošanas specifika, ka mēs gribam katru preci uzskaitīt līdz sīkumam, jo valdības doma bija tātad pārtiku var, nu ja bērnu pārtika tātad to arī var, un interpretējam tajā virzienā. Jautājums ir, vai mums kaut kur aizķerās šī interpretācija? Jā, iespējams aizķerās, iespējams mēs domājam vienu, Un tad, kad jau tas nonāk šādās dzīves situācijās, kaut kur tas, nu, mazliet ir savādāk. Tādas tehniskas neprecizitātes, es domāju, arī vēl iespējams ministrs kabinets šodien vēl pielabos, bet, nu, tādas būtiskas lielos ierobežojumus šobrīd, nu, pārskatīt nav plāns. Tā kā, nu, skaidrs, ka neviens jau nav perfekts, arī valdība savos lēmumos, kā es jau minēju, tie lēmumi ir sarežģīti, lēmumi notiek diskutējot. Un viņi ir ļoti plaši, tas skar visas faktiski mūsu dzīves jomas. Līdz ar to iespējams, ka arī kaut kādas tehniskas lietas vēl tiks precizētas, bet nu, tā pa lielam, kā jūs jau minēju, lielie ierobežojumi šobrīd, nu, vajadzētu kādu laiku mums pieturēties pie tāda miera stāvokļa, ka visiem ir skaidrs, kas šobrīd ir atļauts, kas aizliegts, un skatīties, vai tiešām šī iedzīvotāja veselības situācija, slimnīcu noslogotība, ārsta noslogotība, lai tā pamainītos, lai tā uzlabotos. Un tad mēs, protams, kad nu, neplānojam mākslīgi turēt kaut kādas ierobežojumus, ka viņi vairs nav nepieciešami. Doma bija ātrāk pēc iespējas ierobežot, lai sasniegt šo mērķi īstermiņā ātrāku. Ну, вот мы возвращаемся немножко назад к тому, что
люди не, без того, что они не могут идти по выходным, они уходят больше в рабочие дни. Предположим, такого столпотворения, как было в эту пятницу ближайшую и в этот понедельник, может быть, больше не повторится. Но, с другой стороны, вот у нас впереди Рождество, 2 дня, четверг, пятница, суббота, воскресенье, тоже выходные дни. Потом 3 рабочих дня, когда все снова будет открыто. И потом Новый год и 2 выходных подряд. У нас на 11 дней подряд выходит 3 рабочих дня. Вам не кажется, что вот в эти 3 рабочих дня, которые, соответственно, 28, 29, 30, будет очень сильная концентрация людей в магазинах и торговых центрах, потому что вот тогда будет можно покупать что-то еще? Man jāatkārtojās vēlreiz, un tā bija arī premjerministra Krišāna Kariņa vēlme uzrunāt sabiedrību. Nepulcējamies, 2+2, tātad 2x2 metri. Tikai pulcējamies, neatliekam vajadzības gadījumā. Es saprotu, ka ir Ziemassvēku un gribas nopirkt saviem mīļajiem, tuvajiem dāvanas. Tas ir saprotams. Tāpēc arī distances iepirkšana, nu, iepirkuma internetā ir atļauta visu laiku, kur tas ir iespējams. Šobrīd distances iepirkumi ir atļauti un ļoti labi strādā, es saprotu arī piegādes pat laukos. Bet lauku veikalā, nu, ir mazāk šī distancēšanās problēma. Problēma jau ir tātad lielajos tirdzniecības centros. Mēs varam tikai teikt, vai tiešām mēs nevaram, nu, tomēr atturēties no veikalu apmeklējuma, ja mums patiešām ļoti to nevajag, izņemot gadījumus, ka, nu, tā ir kaut kāda ārkārtēji akūta vajadzība, jo mums ir sabiedrības drošība, mums ir sabiedrības veselība, tā, par ko mēs rūpējamies. Es saprotu, ka katrs cilvēks un arī tāpat katrs iedzīvotājs un tāpat jūs noteikti skatāties uz šo situāciju no savas perspektīvas. Mēs noteikti arī, kā vairāk pārstāvu valdību, mēs skatāmies no savas perspektīvas. Mūsu galvenā prioritāte, lai arī saprastu, varbūt iedzīvotāji, tātad ir cilvēks, viņš. Kamēr viņš ir vesels, viņš skrien uz veikalu, bet tajā brīdī, jo viņš saslim šajās brīvdienās, mums ir jāspēj viņam garantēt vietu vai nu pie ārsta, vai slimnīcā, vai neatliekamās medicīnas transportā. Un tas ir šobrīd pārāks par to viņa tiesību, kā iepirkties veikalā. Tādiem žēl ir, līdz ar to uz kādu laiku šie ierobežojumi būs, un kā jau es minēju, ja tur ir kādas tehniskas neprecizitātes, tos mēs vēl cerams palabosim, bet manuprāt, ka iedzīvotāja drošība un veselība ir pārāka tiesība šajā situācijā, nekā tā ir tajā gadījumā, ja mēs kaut kādā veidā nevaram nopirkt to, ko mēs gribam. Es saprotu, ka tas ir traucējums mūsu tādā, nu, ierastajā ikdienas kārtībā, un cilvēks jau negrib, ka vispār viņi ierasto kārtību traucē. Bet vēlreiz atgādinu, ir pandēmija. Nu, lai arī mēs viņu negribam redzēt, lai mēs viņu gribam noliekt, viņa ir šeit pat klātesoša, un paldies Dievam, ka tā nav skārus kādu no mums. Тут я так на одной теме остановлюсь, но я попытаюсь постепенно перейти. Просто тут вопрос же он не в правах или ограничениях. Вопрос в том, что цель поставленная уменьшить столпотворение людей, она, очевидно, не выполняется через эти ограничения. Но это как если бы мы бы хотели меньше, чтобы люди ездили в общественном транспорте, менее кучку есть, и поэтому мы бы половину рейсов запретили. Ну, людям от этого меньше ездить на транспорте не надо. Они будут просто в этих отдельных автобусах плотнее стоять. И так у нас и здесь получается. Мы хотим, чтобы люди реже ходили в магазин и меньше друг с другом контактировали в магазинах. И поэтому мы на часть дней, а у нас там в ближайшие, получается, половина дней фактически, запрещаем покупать часть товаров. Ну, соответственно, люди с этими же необходимостями, они перетекут в свободные дни. И математически у нас просто получается, что там больше столпотворения. То есть это речь не о том, что, ой, как жаль, что я не могу купить там какое-то пиво себе в субботу. Не об этом идет речь, а о том, что цель и решение, на мой взгляд, и, видимо, на взгляд многих людей, не подходят друг к другу. Вот как бы в этом идет речь. Nu, ja mēs dzīvotu ideālistiski tajā pasaulē, kur mēs sakam, ka lūdzu nepulcējieties un šobrīd prasība ir 2+2, tad nebūtu pulcēšanās. Tā arī tāda, varbūt, valdības mērķis uzliktais īsti nav sadzirdēts sabiedrībām. Tas ir vēlreiz, ko es saku, mūsu redzējums ir tajā, ka cilvēki tomēr nepulcēs. Un, protams, kad arī katra ministra kabinets sēd, kā es jau minēju, mēs skatāmies cilvēku paradumus, mēs vērojam, kas notiek, jo šeit, protams, var sastādīt dažādas plānus, un tāda arī ir par ilgtermiņu stratēģiju, arī par to, kā mēs varētu rīkoties nākotnē, bet tāpat mums ir jāvēro, kas notiek ar cilvēku kustību, kas notiek ar viņu paradumiem.
Nu, skatīsimies, kā mūsu tuvākajās ministru kabinetas sēdēs, ko arī šie novērojumi teiks, jo epidemiologi katru reizi piedalās, un viņi arī vērtē, tātad, kur cilvēki pulcējās, tur arī tātad šie ierobežojumi tiek noteikti. Skatīsimies, kāda ir arī viņa ieteikuma šajā situācijā. Сегодня еще день ознаменовался тем, что началась вакцинация от COVID-19 в Британии. Уже первые люди получили там свои вакцины. При последним данным, которые вот были известны, было сказано, что в Латвии вакцинация начнется где-то в январе. Более точно это пока там сложно понять. Может быть, есть какие-то новые детали, о которых вы можете сказать, что по поводу чисел, может быть, еще какие-то детали этой вакцинации. Vispirms gribētu teikt, ka jā, valdība strādā pie vakcinācijas plāna. Tas ir veselības nozars viens no prioritātēm, tātad prioritāriem uzdevumiem šobrīd. Un lai varbūt arī sabiedrībā kādas maldas kliedētas, grib pateikt, ka vakcinācija noteikti būs brīvprātīga. Tā nekādā gadījumā nebūs kaut kāda piespiedu vakcinācija, tā viennozīmīgi būs brīvprātīga vakcinācija. Lai tas būtu skaidrs. Kad uzsāksies konkrēti šobrīd, es jums nevaru pateikt, jo vēl notiek diskusijas par to, kādā veidā šī vakcīnu atvešana uz Latviju varētu notiek, kā to darīt, kā to izplatīt pa ģimenes ārstiem, bet tiklīdz šī informācija būs, tā es domāju, arī būs skaidra informācija sabiedrībai, kur varēs iet vakcinēties, bet es domāju, neātrākā par nākamo gadu, protams. Tas ir šogad šaubos, ka kaut kas ātrāk varētu būt, bet tas visdrīzāk ir vēl tuvāko valdības sēžu jautājums. Man šādas papildus skaidras informācijas uz doto brīdi nav. Кстати, вот по поводу добровольности, это было известно. Хотелось бы уточнить, правильно ли мы понимаем, что люди, которые откажутся от вакцинации, то у них будут все равно какие-то ограничения, просто связанные с этим. Ну, скажем, в самолет не будут пускать, или будут дополнительные как-то сложности с выездом за границу, или это уже не от правительства зависит, это каждая компания решает по-своему. Tādu šobrīd diskusiju mums nav bijis valdībā šādā griezumā. Jāskatās, protams, ir kā tieši tā, kā katrā aviokompānija uz šo skatīsies un kā Eiropas Savienība kopumā skatīsies uz šiem jautājumiem, ja mēs tomēr gribēsim ceļot. Jo skaidrs, ka ceļošana tas ir pavisam cits stāsts, tur katra valsts var noteikt savus nosacījumus un ja viņamsim Lielbritānijā būs vakcinācija, tad iespējams, ka Lielbritāniju lidojot jums būs varbūt kaut kādas prasības, bet attiecībā par iekšējo dzīvi, kas skaitās Latvijas teritoriju, mums nav šādas diskusijas vēl bijis. Nē. Напомню, что с нами на прямой связи парламентский секретарь премьер-министра Эвика Силаня. Телефоны прямого эфира 67-212-93-9, 67-213-93-9. Звоните, задавайте вопросы или высказывайте какие-то, может быть, у вас есть комментарии. Или пишите по WhatsApp 230-61-91. Если мы немножко отойдем от темы коронавируса, еще такой достаточно актуальным вопросом был принятие бюджета на следующий год. Он был принят несколько недель назад с повышенным дефицитом, естественно, потому что коронавирус не сработал положительно ни для какой экономики в мире. Может быть, если вы могли бы чуть подробнее рассказать о том, как проходили эти обсуждения бюджета и что, какие планы, что удалось реализовать для того, чтобы позже экономика Латвии вернулась на прежний уровень? Приоритары, как я уже знаю, это медицинс darbinieku, tā skaitā gan ārstu, gan personāla atalgojums bija tātad šī budžeta prioritāte, un tika izpildīts solījums, kas nebija līdz galam izpildīts pagājušajā gadā. Līdz ar to no nākamā gada visam medicīnas personālam kas sniedz pakalpojums, būs algu paaugstinājums. Papildus tam arī šogad jau budžetā tātad, pabalsti tika samaksāti medicīnas personālam un arī vēl tiks piemaksas veikts, jo skaidrs, ka ja mums ir Covid krīze, ja mums cilvēki slimo, ja mums nav medicīnas personāla, mēs ne par kādu ekonomiku īsti nevaram runāt. Tātad tā bija prioritāte numur viens. Prioritāte numur viens un paralēlā bija skolotāja atalgojums. Arī skolotāja atalgojuma finansējums ir paredzēts, jo bez izglītības arī par kādu ekonomiku mēs varam runāt. Tā ir sena, tātad jau ilgtermiņā, grūti risinām problēmu bijis Latvijā skolotāja atalgojums, un tagad varētu teikt, ka jau no nākamā gada sākuma skolotāji zinās, ka viņiem šis atalgojums būs, un viņiem par to nav jāuztraucas.
Mēdiju finansējums šajā budžetā arī tika paredzēts gan publiskajiem, tātad sabiedriskajiem mēdijiem, gan komercmēdijiem. Varbūt tas nav ārkārtīgi liels, bet tomēr skatoties, ka mums ir krīze, mūsuprāt ir ārkārtīgi svarīgi, ka mums ir dažādi mēdiji un dažādi arī komercmēdiji, līdz ar to arī tam finansējums bija paredzēts. Ko vēl varētu minēt, varbūt viens no tādām lietām korupcijas novēršanai, tātad tēma, jūs zinat, mums nereti ir sabiedriskajos mēdījos presē izskanējis jautājums par Latvijā diezgan augstu korupcijas līmeni, esam stiprinājuši arī šo jautājumu, manuprāt, tas ir būtiski. No tāda nodokļa viedokļa skatoties, mums ir par 1% samazināts sociālais nodoklis, kas būs liels atslogs gan darba devējiem, gan darba ņēmējiem, un esam parūpējušies par drošību alternatīvo nodokļu maksātājiem. Kas jau šobrīd, ja mēs skatāmies uz atbalstu pasākumiem Covid krīzē salīdzinājumā ar pavasari, pieņemsim patentu maksātājiem, pavasarī nebija nekādas izmaksas, šobrīd ir. Tā ir arī kā tāda valdības garantija tajā, ka mēs saprotam, ka mēs risinām šo situāciju ar viņu tādu kā drošības pilvenu, paredzot, ka viņiem ir nelieli, bet viņiem ir šie nodokļi, līdz ar to arī nonākot krīzē, valsts viņiem sniegs atbalstu, lai šiem cilvēkiem būtu atbalsts no valsts. Nu, tās laikam ir galvenās prioritātes, ko gribējās minēt. Zaļā ekonomika, protams, es varbūt, mans lauciņš nav varbūt gluži ekonomika, es tik labi neizstāstīšu, kas notiek ar ceļiem un Eiropas fondu, un, protams, ir diezgan liels atbalsts arī daudzgadu budžetā, un Eiropas fondu jautājums vēl tiek risināts, bet es par to varbūt tik plaši nevarēšu izstāstīt, bet manuprāt, tas ļoti silda ekonomiku, tas šobrīd ir ārkārtīgi vajadzīgs, kā jūs redzat ceļus mums labo, tas varbūt nav tik daudz budžeta jautājums, bet tas ir šis finansējuma jautājums, un šī nauda arī paliek Latvijā, tad cilvēki šobrīd netik daudz arī ceļo, palielinot algas, protams, mēs redzam to atdevi, kad arī nodokļi atgriežās tepat, un mūsu paši cilvēki var no tā arī gūt kādu labumu. По поводу вот этих облегчений для людей в следующем году, одна тоже из таких важных тем, которая поднималась, это изменение налогового режима для самозанятых людей и для микропредприятий. Мы помним, что впервые этот режим, это такое налоговое послабление, можем его так назвать, оно было введено в прошлый экономический кризис в 2009 году, как раз-таки для того, чтобы упростить вот такое и ослабить экономическое давление, финансовое давление на какую-то часть населения, достаточно большую. И сейчас, когда мы по большому счету входим во второй экономический кризис, связанный, конечно, с COVID-19, а не ситуацией, но в любом случае собирается поднять налоги для вот микропредприятий, для самозанятых людей. И возникает вопрос, в чем мотивация такого решения, и нет ли все-таки возможности, по крайней мере, пока так не делать? Nu, šis bija ilgi apspriests jautājums, un mikrouzņēmumu nodoklis, pareizi jūs minējāt, bija iepriekšējās ekonomiskās krīzes risinājums, bet mēs saskārāmies ar to, ka cilvēki, kas viena daļa bija mikrouzņēmumu nodokļu maksātāji, nonākot patiešām krīzē, paliekot bez darba, nevarēja no valsts īsti arī saņemt nekādu tad ilgtermiņu atbalstu. Un, ja mēs domājam arī par viņu pensijām, tad arī viņiem īsti nu, nekāds atbalsts šobrīd nepienāktos. Un šis jautājums ir bijis cilāts, es esmu bijis iepriekšējā valdībā, kur to pieņēma, tad viņu atlika. Protams, tas ir ļoti sensitīvs jautājums, un es ļoti labi saprotu, ka cilvēkiem tas nodokļa maiņa un arī nodokļa režīma maiņa nav vienkārša. Un šķiet, ka varbūt šajā brīdī tas varbūt varēja nebūt, varēja būt kā savādāk. Bet tāpat laikā mēs redzam, ka šobrīd bezdarba līmenis nemaz nav tik milzīgs, kā mēs bijām gaidījuši, un tas nozīmē, ka cilvēki darbu atrod, un arī saistībā ar pārēju uz citu nodokļu režīmu, tad vēl arī budžeta sarunu gaitā tika panākts, ka pašnodarbinātajām personām, tad vēl būs nākamajā gadā izstrādāts tāds konkrēts plāns, kādā veidā būs tātad viņu šīs iemaksas, un, man liekas, liels atspaids būs šis darījuma konts, tātad, kad cilvēks varēs vienkārši iemaksāt darījuma kontā, viņš varēs izvēlēties. Tur tātad viņam pašam nav jāveic šīs nodokļu aprēķina sarežģītā grāmatvedība, viņš vienkārši iemaksā, un tad automātiski viņam atskaitās nodokļus. Tas ilgstoši nebija izdarīts. Tā kā es domāju, tas arī būs liels atspaids šajā nodokļu režīmu laikā.
Ну, то есть, если я правильно понимаю, смысл в том, что люди начнут платить больше для того, чтобы в следующий кризис, если он случится, государство могло бы им больше помочь. Nu, viņš jau tagad ir, šī krīze jau ir tagad. Tātad, kā es jau minēju, pieņemsim patentu maksātājiem, ja tagad mēs kaut ko maksājam, neskatoties to, ka viņiem šī nodokļu summa ir ļoti smaga. Un nākamajā periodā, nu nodokļu periodā, es domāju, viņi maksās pēc cita principa, bet valsts jau viņiem, neskatoties uz to, ka varbūt viņiem šis nodokļu maksāšanas režīms ir bijis ļoti, nu tāds, atvieglots, jo šobrīd garantē tātad kaut kādu drošību, jo Mums jāsaprot, šī pandēmija var ielikt ļoti ilgi, viņa var ielikt arī nākamajā gadā, un tie, kas spēj samaksāt nodokļus, zināmā mērā subsidē tos, kuri nespēj vai nonāk krīzē. Kaut kā mums ir jāatrod šī situācija, nu kaut kā jālīdzsvarot. Es nedomāju, ka ārkārtīgi paceļās, mēs diezgan daudz pamainījām no tā sākotnējām, ļoti daudz modifikāciju bija tātad šiem nodokļu režīmiem, Vairāk, manuprāt, aizgāja baumas par to, cik būs traki, nekā patiesībā ir, jo, pieņemsim, jūs saņemsiet līdz 500, tātad līdz šai minimālajai algai, tad šie uzrēķini faktiski ir ļoti mazi, un tur nav 170 eiro visiem, tad tev nav tik liels tas nodoks, viņš ir daudz mazāks, un vienkārši reģistrējoties katru ceturksni cilvēki, varēs prognozēt savus ienākumus un norēķināties gada beigās faktiski jau pēc faktiskā saņemtā. Tā kā, manuprāt, vairāk ir tāds bailes par to no nezināmā, kā būs, nekā patiesībā šis nodokļu režīms ir. По поводу выплаты и субсидий людям, которые, не людям, даже скорее, а бизнесам, которые, предприятиям, которые пострадали от COVID-19, если я правильно понимаю, поправьте меня, если я не прав, во вторую волну введена такая мера, что субсидии получат те предприятия, у которых снизилось на определенное количество процентов их доходы в сравнении с летними месяцами, июль-август. И я слышу, у меня несколько знакомых работают в сфере образования, и получается, что частные, там, скажем, частные школы или образовательные центры, которые летом не работают, потому что летом каникулы, они не могут претендовать на эти субсидии, ну или другие бизнесы, которые тоже завязаны, там, летом не работали, и они вернулись осенью, они не могут претендовать на эту помощь, потому что ну, летом у них просто не было доходов, потому что они не работали, или они были намного меньше. Есть ли какая-то возможность учесть вот и эти бизнесы? Так же, как мы, например, вспомним, в первую волну была похожая ситуация, когда сравнивался тоже доходы за апрель-май, они сравнивались с мартом-февралем, и были предприятия, которые только открылись в марте-феврале, и у них тоже сильно не упало, потому что они еще не успели получить доходы. Вот такие индивидуальные случаи. Я понятно, что нельзя все предусмотреть, но достаточно много людей об этом говорит. Вот что-либо в эту сторону думается ли? Ну, я, attiecībā par šiem mēnešiem bija diskusija valdībā arī, jo bija gan labi... Dažiem citiem mēnešiem, kas rudenī, bet tajā pašā laikā jau bija daļa uzņēmumu, kuriem jau rudenī bija ļoti slikti, līdz ar to bija jāizvēlās valdībai kaut kādu trīs mēnešus, kas daļai skar rudeni, bet daļai arī vasara. Bet tāpat kā pavasarī, mēs visu laiku mainam, uzlabojam, papildinam šos atbalstu mehānismus. Faktiski joprojām, protams, strādā šī darba grupa, kuru vada vairāki nozaru ministri, kuru vada finanšu ministrs, un vispirms tātad tika pieņemts šis vispārējais rāmis, pēc kāda mēs darbojamies, kā mēs atbalstam gan dīkstāvē, gan subsidētajā, gan ar apgrozāmajiem līdzekļiem, gan ir aizdevumu uzņēmumiem. Tātad šobrīd var saņemt atbalstu gan tad, kad darbinieks vispār nestrādā, gan arī tad, ja viņš daļai strādā, lai nav uzņēmumam jāatbrīvo darbinieks. Tā kā es domāju, tie gadījumi ir jāskata arī individuāli, protams, Un ja sakrāsies nu, tāds lielāks, kā jūs jau minat, nozarbiņums un izglītības, iespējams, ka tur ir arī iespējami kāda izņēmuma vai modifikācija šajā jau esošajā atbalsta pasākuma lokā. Mēs esam atvērti tajā, mēs saprotam, ka mums ir jāspēj maksimāli atbalstīt cilvēkus, kas ir nonākuši Covid krīzē, maksimāli vispār atbalstīt šobrīd cilvēkus. Protams, tas ir sarežģīti, jo mēs ar vienu roku mēs uzliekam ierobežojumus, protams, tā skaitā, Arī valdība ir ierobežota, bet no otras puses mēs saprotam, ka mums maksimāli ir finansiāli un nu, arī psiholoģiski sniedzot tātad, konsultācijas, skaidrojot
jāatbalsta gan darbinieki, gan uzņēmumi, kurus skar Covid krīze. Tā kā tas ir vēl procesā, to es domāju, vēl var labot un skatīties. Просто в первые там полчаса нашей беседы, ну, в самом начале нашей беседы, вы сказали, что цель правительства – помочь каждому. Каждый человек важен, каждому человеку нужно помочь. Но мы помним, как весной было сложно получить эту поддержку, как много документов нужно было собрать, сколько раз нужно было доказать, что ты действительно платил налоги, и что тебе действительно нужна помощь, и далеко не все это получали, эту помощь. И потом еще летом была вот эта история про то, что кому-то пришлось вернуть эту помощь, потому что выяснилось, что они ее получили неправильно. И это вот, и теперь мы тоже говорим о том, что есть кто-то, кому можно получить, хотя тоже нужно вначале доказать, что тебе нужна эта помощь. Ну и мы не знаем, что будет потом. Может быть, эта история повторится. Как-то это получается противоречие. Вроде мы помогаем каждому, но вы вначале докажите, что вам эта помощь нужна. Вот вы не видите в этом противоречия? Ну, ir viens variants, ka maksāt visiem naudu par visu, un tad jums nav jāpiedāvā, jāpierāda nekas, bet ir skaidrs, ka šobrīd mums nav tik lielas rocības, lai mēs vienkārši visiem samaksātu bez jebkādiem kritērijiem. Tas ir skaidrs, ka kaut kādi kritēriji vienmēr būs, uz kuru pamati jūs griezīsieties tātad pēc šīs palīdzības, jo, nu, piņemsim, nezinu, nu, jebkuram cilvēkam, kurš vienkārši prasīs palīdzību, nesasniedzot šos kritērijus, skaidrs, ka tad jūs jautājsiet man nākamajā intervijā, kāpēc jūs viņam devāt palīdzību, kaut gan viņa biznesa nekādā veidā nevietekmēts. Nu, tā doma ir skaidra, vai ne? Bet es ceru, ka gan mēs, kā valdība, gan arī valsts ieņēmuma dienests, kas ir tieši atbildīgā institūcija, kas izsniedz šos atbalsta finansējumu, ir mācīsies no kļūdām pavasarī. Es ļoti ceru, un nu, vismaz tā arī šķiet, ka ir mācīšies, tāpēc, kā jūs redzat, jau dažos punktos mums ir uzlabojumi, nav jāatbilstam nais kritērijam vai tai nozarei, par to arī bija ļoti daudz diskusijas, jo kaut kāda uzņēmuma nepakrita zem šī kataloga, un tad bija arī problēmas ar to. To mēs jau esam mazinājuši, tā kā es domāju, ka mēs arī mācāmies no savām kļūdām, un es ceru, ka šoreiz nu, būs daudz uzlabojumi arī tajā birokrātiskajā papīra slogā, ko jūs sakat, ka mēs spēsim labāk apstrādāt dokumentus, un valsts ieņēmuma dienas jau šonedēļ ir sācis izmaksāt, vai pat jau pagājušajā nedēļā, ir sācis izmaksāt pirmos atbalsta finansēm, nu, es ceru, ka tā arī turpināsies, ka mēs spēsim tomēr arī mācīties. Nav jau noslēpums, mēs arī kļūdamies, mēs arī pieļaujam kļūdus, un, diemžēl, šādu Covid situāciju neviens grāmatās neapraksta, kā viņu menedžēt un kā viņu vadīt. Diemžēl, mēs arī mācāmies no tā, Но шесть пашек кризис. Ну, уже подходит, к сожалению, время для нашего интервью. Наверное, такой последний вопрос задам, чуть более общий. Мы видим, что политическая ситуация, кроме всех остальных проблем, политическая ситуация в Латвии, она тоже становится чуть более нестабильной, и в том числе и в правительстве это видно. Господин Пуцо ушел с поста после определенного скандала, сейчас на его место, вероятно, придет господин Плешс, хотя там тоже непонятно, потому что внутри этого объединения от Истиба Пар происходят какие-то перетуберации. Мы видим, что партия КПВЛВ, она, в принципе, уже разделилась тоже на два лагеря, и там между ними есть какие-то непонятные вещи. Мы видим, что периодически выходит там в открытое поле информационное представители разных министерств, и открыто критикуют, либо более закрыто критикуют, но какие-то вещи происходят. Господин Каринч периодически высказывается в адрес госпожи Винкелы. В общем, мы видим, что эта ситуация, она не сплочает людей, а в том числе и политиков, а наоборот разобщает больше. Находясь вот опять-таки внутри этого всего процесса, как вам кажется, в будущем сумеет ли правительство Сейм, политический эстаблишмент как-то объединиться все-таки вокруг этой одной проблемы? Или мы так дальше будем видеть какие-то новые микро-макроскандалы? Ну, jums taisnība, ka ir dažādi viedokļi. Mēs, man liekas, diskusijas sākumā par to runājām, ka demokrātiskā valstī ir daudz dažādu vēlētāju pārstāvību šobrīd parlamentā. Daudzās vecajās rietumu demokrātijās ir tikai divi spēki, piņemsim demokrāti un liberālais, divi, piņemsim konstruktīvie liberāli. Tad mums ir pārstāvēts partiju diezgan plašs tātad šis loks. Un tas ir, manuprāt, normāli, ka ir šādas diskusijas, bet svarīgi tas, lai mēs varam panākt vienotu lēmumu.
Un premjera uzdevums ir panākt šos vienotos lēmumus, jā, reizēm ļoti nogurdinošās, garās, smagās, dažādu viedokļu pilnās diskusijās, bet līdz šim tas ir izdevies, un, protams, ir jāuzklausa arī katras nozares un partijas, tā skaitā arī pārstāvi viedokļi, jo mēs vēlamies tad sadzirdēt to vēlētāju, ar kuru runā šī partija, Un es domāju, tas ik pa laikam var parādīties šādu viedokli, bet, ja jūs varbūt pamanīsiet, tad pēdējā laikā arī valdība ir bijusi diezgan vienota savā komunikācijā. Atsevišķi ministri varbūt arī kādreiz cenšas uzcelt savu kapitālu uz kādiem atsevišķiem saviem paziņojumiem. Varbūt reizēm arī kaut kāda politiskā nepieredze to liek darīt, mēs to nezinām. Bet nu, mēs esam sociālo tīklu pasaulē, ja mēs esam kaut kādā burbulī. Un katrs ministrs vai partijas pārstāvs uzrunā šo savu burbuli, jūs šobrīd varat patiešo uzrunāt faktiski Twitterī vai Facebookā ministru. Nu, mēs esam tādā jaunā pasaulē, un manuprāt, ka cilvēki tikai iegūst no tā, ka viņi saprot, ka patiešo var komunicēt, viņi patiešo arī dzird dažādus viedokļus, taču Skaidrs, ka kopumā valdība daudzmaz līdz šim ir spējusi panākt vienotus risinājumus. Jā, viņi nereti nav bijuši viegli, un premjers nav arī slēpis, ka viņš būtu sagaidījis daudz ātrāk, varbūt vasarā jau gatavību šai atkārtotajai situācijai ar Covidu. Bet nu šobrīd mēs esam tomēr, gan mums ir plāni, gan mums ir stratēģijas, gan vēl top ilgtermiņa stratēģijas, gan vakcinācijas stratēģijas, kā mēs dzīvosim ar to. Tā kā, nu, darbs norit, tas nav noslēpums. Piecu partiju koalīcija ir ļoti neviennozīmīgi sarežģīts veidojums. Par Tomu, Artūru Plešu vēl būs diskusijas. Es arī nezinu, kā mūsu partija noslēgsies balsot, jo vēl būs noteikti diskusijas frakcijās, Saimā. Nu, tad redzēsim, vai viņš būs ministra Pūtas pēctecis, vai varbūt būs vēl kāds cits kandidāts. Šobrīd es to nevaru atbildēt. Ну да, это я скорее в качестве примера привел. Спасибо большое. С нами сегодня на прямой связи была парламентский секретарь премьер-министра Эвика Сылыня. Программу «Разворот» для вас провел Артем Липин, звукорежиссер Евгений Копейн. Спасибо, что слушали.